Latvijas valsts simtās jubilejas gadā piedāvājam Latvijas simtgades lasījumu ciklu ieskatu mūsu valsts un baznīcas vēstures lapas pusēs. Julians Vaivots, 7 mēneši Liepājas cietoksnī. No 1944. gada 9. oktobra līdz 1945. gada 9. maijam. Gada 18. aprīlī. Kamēr Kurzemē valda relatīvs klusums, Vācijā kā rietumos tā austrumos sākusies izšķirēja cīņa. Angļi un amerikāņi jau tālu ielauzušies Vidusvācijā un krievi pēc Vīnes ieņemšanas tagad uzsākuši lielu uzbrukumu pie Odras, kura mērķis ir Berlīne. Vācu vadība to jau paredzējusi un uz to attiecīgi reaģējusi. Vispirms doktors Gēbels 15. aprīļa Das Reich numurā publicējis rakstu Izšķirīgais ir paša dzīvība, kurā visus vāciešus aicina cīnīties līdz pēdējam, lai iegūtu laiku, jo šajā kara stadijā iegūt laiku nozīmējot iegūt visu. Gēbels tālāk noteikti apgalvo, ka vadonis atradīs izeju no dilemmas un ka tādā veidā atkal varēs tikt atjaunota šī kara šķietami zudusī jēga. Pārfrāzēdams agrākos vadoņa vārdus, viņš teica, ka šis karš izšķiršoties tikai sekundi pirms 12. Tāpēc doktors Gēbels teica, ka katrs, kas nepilda savu pienākumu, bez žēlastības būs jāsauc pie atbildības. Jo tikai tādējādi šais kritiskajos laikos varot uzturēt disciplīnu. Neviens nedrīkstot palikt malā un nevajagot vienmēr palīdzību gaidīt no augšas, bet jāmācoties improvizēt un skatīties pašiem, kur un kā var izpalīdzēties, kamēr pienāks palīdzība no augšas. Katram vadošam armijas un partijas vīram jāiet pa priekšu kā labam paraugam. Atraušanās no ienaidnieka ir lēts paņēmiens un atkārtošanas gadījumos var paralizēt nacionālo pretestību. Un kur tad mēs vēl gribam atkāpties, vienreiz taču mums ir jāstājas ienaidniekam pretī. Tāpēc jau labāk darīt to tur, kur ir mūsu sēta un māja, kur dzīvojam un strādājam un pildām pienākumu, kur tagad mums pienākusi skaista, bet godpilna prasība cīnīties, uzvarēt un mirt. Uzsver beigās doktors Gēbels. No galvenās mītnes 1945. gada 16. aprīlī vadonis izdevis dienas pavēli Austruma frontes karavīriem, kurā uzsvērtas kā briesmas, kādas Vācijai tās galvaspilsētai un visai tautai draudot no krievu ofensīvas, tā arī izredzes to atspēkot un, pateicoties attiecīgai sagatavošanai pretuzbrukumam, minētās briesmas novērst. Kas šajā acu mirklī nepilda savu pienākumu, rīkojas kā mūsu tautas nodevējs. Pulks vai divīzija, kas pamet savas pozīcijas, rīkojas tik nosodāmi, ka viņiem būtu jākaunas no sievietēm un bērniem, kas mūsu pilsētās iztur bumbu teroru. Jo sevišķi uzmaniet tos nedaudzos nodevīgos virsniekus un kareivjus, kuri, lai glābtu savu nožēlojamo dzīvību, cīnīsies pret mums. Krievu algoti un varbūt pat vācu uniformās. Ja kāds, ko jūs pilnīgi nepazīstat, dos jums pavēli atkāpties, tad tūdaļ jāapcietina un nepieciešamības gadījumā acumirklīgi jānogulda, pilnīgi vienalga, kādā dienesta pakāpē tas arī būtu. Ja šajās nākošajās dienās un nedēļās katrs karavīrs austrumu frontē pildīs savu pienākumu, tad arī pēdējais Āzijas uzbrukums sabruks tāpat, kā galu galā sabruks arī mūsu pretinieku uzbrukums rietumos. Berlīne paliks vācu, Vīne atkal kļūs vācu, un Eiropa nekad nekļūs krieviska,
teikts pavēlē, kuru parakstīs Ādolfs Hitlers. April 19. 1945. Jau agrāk rakstīju, ka nelaimīgi ir tie cilvēki, kas zaudējuši redzi. Tādi paši nelaimīgi ir arī tie, kam trūkst valodas. Valoda ir cilvēkam tas Rubikons, kuru neviens dzīvnieks nespēja pāriet. Tik daudz tomēr pēdējo laiku cilvēku sasniegumi izglītības laukā mēmajiem ir devuši, ka iespējams viņus iemācīt rakstīt un tādā veidā arī bez žestiem kādus mēmie ļoti labprāt un nebez veiklības lieto, savas domas līdz cilvēkiem izteikt. Tāds mācīts mēms vīrietis pēdējās nedēļās jau vairāk kārt bija pie manis ieradies sūdzēt savas bēdas. Izrādās, ka liktenim nav pieticis ar nelaimi, kādu tas šim cilvēkam uzlicis atņemot valodu. Tas viņam vēl lēmis aprecēt sievu, kura vismaz pēc ārējā izskata līdzīga ebrejietei. Abi viņi katoļticīgi un tādus es viņus pazīstu no tiem laikiem, kad uzņēmos Liepājas prāvesta pienākumus. Sevišķi sieva bieži tika redzēta, ejot pie svētiem sakramentiem. Tuvāk viņas radu un cilts grāmata man nav zināma. Jau pirms 3 gadiem, kad sākās ebreju izņemšanas no Liepājas pilsoņu sastāva, viņai liekas bija jāpierāda savs neebrejiskums, un tāpēc viņa lūdza izsniegt apliecību, ka ir katoļticīga. Aizrādot, ka apliecība izsniegta uz personīga lūguma, es apliecināju, ka tādu un tādu pazīstu kā praktizējošu manas draudzes locekli, nekā neminot par viņas tautību. Ar šo apliecību viņai tad arī pieticis, jo kristīta viņa esot kaut kur Lietuvā. Pirms pāris nedēļām sieviete tomēr arestēta uz kādas apsūdzības pamata un tiek turēta aizdomās kā ebrejiete. Nabaga vīrs galīgi satriekts un nevar saprast, kāpēc viņa sievu tur cietumā. Pēc viņa domām mācītājs ir visu spēcīgs un pietiktu tikai ar manu lūgumu, lai sievu atbrīvotu. Saprotams, ka viņa nelaimē katrs gribētu līdzēt, ja tikai varētu, bet tas šodien nav vienkārša pilsoņa varā. Jo mazāk vēl to var mācītājs, kuram pie policijas nav nekādas teikšanas. Vakar vakarā minētais vīrs atkal ieradās un paziņoja, ka viņa sieva uz pāris dienām esot ievietota pilsētas slimnīcā un gribot izlietot gadījumu, lai pieņemtu svēto sakramentus. Aizgāju šorīt uz slimnīcu un izpildīju savu pienākumu. Pāris nedēļās cietumā sieviete pavisam sakritusi un novecojusi. Un kā lai nesakrīt, ja jādzīvo pastāvīgās bailēs par savu dzīvību? Visu dzīvi viņa esot godīgi dzīvojusi un strādājusi. Pēdējā laikā dienējusi kādā vācu iestādē, un arī viņa nevar saprast, kāpēc tiek vajāta. Esot pratināta cietumā, un vācu policists jau gribējis viņu atbrīvot, bet kāds jauns latvietis tomēr pateicis, ka palikšot melna cietumā sēdēdama, ja neatdzīšoties, ka esot žīdiete pēc dzimuma. Un tagad no slimnīcas viņai atkal būšot jāatgriežas cietumā. Mierināju, kā mācēju, bet nekādi vārdi viņas stāvoklī lielu mierinājumu nevar dot. Visu dienu nelaimīgā sieviete kā rēks man stāv acu priekšā. Ja arī būtu patiesība, ka viņa pēc dzimuma ir ebrejiete un pirms gadu desmitiem kļuvusi kristīga, tad jāprasa, kas tādai šodien var būt kopējs ar ebrejiem? Cik lielai aversijai jābūt pret jūdiem, lai labprātīgi uzņemto savējo ienaidu, un cik svētai pārliecībai par kristīgās ticības pareizību, lai atteiktos no savas tautas tradīcijām un pārietu kristīgā ticībā. Jo briesmīgāk tādam no pašiem kristīgiem vai vismaz no kristītiem šodien ciest vajāšanas. Tieši par to, pēc kā tas cilvēks ar tik lielām grūtībām kādreiz, kā pie augstākā ideāla ir tiecies. Te vajadzīga ne tikai eņģeļa pacietība, bet arī eņģeļa ticība. Lai neskatoties uz visām pārestībām, vēl tālāk ticētu un šo ticību praktizētu. Kā redzat,
Tomēr arī šodien ir tāda ticība, un minētā sieviete savā nelaimē meklē mierinājumu tanī pašā ticībā, kuras dēļ viņa jau tik daudz ir cietusi. Ja tiešām kādreiz ir jūdiete bijusi, kā to policija grib pierādīt. Vai varbūt lielāka prāta aptumšošana par to, kāda skārusi hitleriešus? Pašiem karā lietās asinis jau smeļas mutē un visai Vācijai valks uzlikts kaklā, bet vecos niķus par rasistīrīšanu vēl neatmet. Nu vai nav pareizs sakāmvārds, ko Dievs grib sodīt, tam atņem prātu? Radio Marija Latvija ēterā Latvijas simtgadei veltīti lasījumi. Julians Vaivots, 7 mēneši Liepājas cietoksnī. No 1944. gada 9. oktobra līdz 1945. gada 9. maijam.